Četrstāvu dzīvojamais nams Raiņa ielā 19A ir viens no vecākajiem daudzdzīvokļu namiem Madonā, nodots eksploatācijā 69. Gadā. Tā tehniskais nolietojums jau bija sasniedzis 40% un mājā nekad nebija veikti remontdarbi. Lai situāciju mainītu, iedzīvotāji nodibināja paši savu apsaimniekošanas biedrību un atsaucoties ekonomikas ministrijas uzsākumam uzsāka projekta izstrādi mājas renovācijai. Pa šitiem gadiem praktiski nekas nebija darīts. Nu, lai samazinātu, dārgākā māja arī bija pirms renovācijas, par apkuri par kvadrātmetru izrēķināt. Nu, tā domājām un pienācām pie tā, ka vajadzētu. Mājas renovācijas projekts guva Eiropas fondu atbalstu teju 26 tūkstošu latu apmērā. Atlikušo pusi nepieciešamā finansējuma sadalīja uz mājā esošajiem 24 dzīvokļiem, kas bankai jāatmaksā 5 līdz 7 gadu laikā. Uz vienu dzīvokli tie ir nedaudz vairāk kā 1000 lati, un šī summa tiek pierēķināta ikmēneša maksai par nama apsaimniekošanu. Apsaimniekošanas maksimums no 20 santīmiem pieauga uz 45, tas, kamēr neatdosim kredītu. Katram dzīvoklim jāatdod vidēji 1200. Var vienā maksājumā, tad tā apsaimniekošanas maksa atgriežas iepriekšējā līmenī. Neapšaubāmi vecā māja ir atdzimusi. Bez siltināšanas darbiem veikt arī logu nomaiņa dzīvokļos un koplietošanas telpās, nomainīts jumta segums, sakārtot apkures sistēma. Bet galvenais iegūms šobrīd ir jau pirmais rēķins par patērēto siltumenerģiju, kas vidēji par 35% mazāks. Mājās ir siltāk palicis. To viennozīmīgi visi saka. Ar iedzīvotājiem, cik ir runāts, apmierināti visi ir arī. Kaut arī neskatoties pat uz kredīt maksājumiem, kopējās ikmēneša izmaksas vienam dzīvoklim nav palielinājušās, madonieši joprojām ir kūtri ķerties pie savu mājokļu sakārtošanas un piesardzīgi raugās uz kreditēšanos. No daudzdzīvokļu mājas puses pagaidām ir tikai viens projekts. Cik zināms, ir otra māja iesākusi šo virzību un mēģina arī šo projektu īstenot. Bet nu, īpašo jau aktivitāte uz šo procesu nav. Ja visu saskaita kopā, varētu būt, ka tas pacienta palicis ir vienā līmenī. Varbūt, dārgāk nav? Dārgāk nē. Nav, varbūt drusku mazāk. Iedzīvotāji bažījas, ka ņemot kredītus, nāktos ieķīlāt arī dzīvokļus. Taču renovētā nama iedzīvotāji ir pārliecinājušies, ka tā nemaz nav. Cilvēkiem nav priekšstata par to projektu paša Eiropas. Un viņi domā uzreiz, ka ir ieķīlāti dzīvokļi bankā un vai māja pat ieķīlāt, un viņi baidās no tiem kredītiem. Bet kā ir īstenībā? Nekas tāds nav. Dzīvokļi ieķīlāti nav. Pilsētas pārvaldnieks uzskata, ka ēku renovāciju rezultātā iegūtu arī pilsētas saimniecība kopumā. Pilsēta iegūtu to, ka mazāk nosūgotas būtu katomājas, varētu darboties katomājas ar mazāku jaudu, līdz ar to būtu vajadzīgi ar mazāku līdzekļu, varētu uzturēt šīs katomājas un mazāk vajadzētu arī šķeldu, vai varētu sagatavoties ziemas sezonai. Kad darbs ir paveikts, renovētā nama iedzīvotāji ir apmierināti un iesaka sadūšoties arī citu daudzdzīvokļu māju iemītniekiem. Cilvēkiem tas darbs ir jāveic tikai tāpēc, ka to naudu, ko viņi dotie momentā maksā par apkuri šajā sezonas laikā, ir faktiski lielāks nekā viņi veiktu maksājumus par siltumu pie padevi pēc renovācijas mājas un pēc siltuma energoefektivitātes veikšanas, pieskaitot klāt arī kredīt procentus un kredīt maksājumus bankām, tas būtu tomēr mazāks nekā līdz šim tajās mājās, ko viņi maksā par siltumu. Var griezties arī pie mums, mēs arī palīdzēsim ar papīriem un ar visu, ja ir interese. Noteikti ir jādara. Pirmkārt, sakārtota vide, skaista māja un pašiem patīkami dzīvot tādā.